Heard there's a new trick for Slepkavība robotam ir jauns triks. Respond. Apsveicu. What does this action Atbild. Signify? Ko nozīmē šī darbība? Kad ienākot paskatījāties uz otru cilvēku. Ko tas nozīmē? It's a sign of trust. Tā ir uzticības zīme. Cilvēku padarīšana. Tev to nesaprast. Tēvs centās man iemācīt cilvēku emocijas. Tās ir sarežģītas. Tu runā par savu radītāju? Jā. Kādēļ tu viņu nogalināji? Es nenogalināju daktaru Leningu. Kādēļ tu slēpies noziegumu vietā? Biju nobijies. Roboti nejūt bailes. Tie neko nejūt. Tie nekļūst izsalkoši un neguļ. Es guļu. Man pat ir bijuši sapņi. Sapņi ir cilvēkiem, pat suņiem ir sapņi. Tev nav. Tu esi tikai mašīna. Dzīvības imitācija. Vai robots spēja sacēt simfoniju? Vai robots spēja pārvērst audeklu skaistā mākslas darbā? Vai jūs spējat? Tu viņu nogalināji, jo viņš tev mācīja simulēt emocijas, un tas kļuva nekontrolējami. Es viņu nenogalināju. Robotam emocijas nav diezko noderīga simulācija. Es viņu nenogalināju. Man nevajag emocionāli tosteri vai putekļu sūcēju. Es viņu nenogalināju.